saimniece ir ar tādiem interesantiem, nu, varētu teikt, pieņēmumiem, ko tad drīkst un ko nedrīkst darīt kādā mūsu Rīgas centrālajā parkā, un to izbaudīja arī mūsu filmēšanas grupa. Ceturtā studijas skatītāji ir vērsusies pie mums ar jautājumu, kas saimnieko šajā pasaku namiņā, no kura bieži vien vakaros ir dzirdami dažne dažādi trokšņi. Kas notiek pašvaldības īpašumā Hanzas ielā 28? Vakaros ir dzirdams, ka tur notiek kaut kādas svinības, bet varbūt darba dienu vakaros šis nams ierēģiem un amatpersonām kalpo kā bezmaksas izklaides vieta. Namiņš atrodas ekskluzīvā vietā Viesturdārzā. Tā kā dārus un parkus apsaimnieko Rīgas meži, vēršamies ar jautājumu, kas šajā ēkā notiek un saimnieko. 1999. Gadā Vides departaments bija pasūtījis un sācis rekonstrukcijas projektu Kronvalda parkam un Viesturdārzam. Un Viesturdārza projekta ietvaros ietilpa arī šīs ēkas rekonstrukcija. Rekonstrukcijas būtība bija ierīkot tualeti un, ņemot vērā, ka tur bija arī vēl nelielas telpas, varbūt izmantot arī savām saimnieciskās darbības nodrošināšanu. Bet plāni nepiepildījās, jo tualete tikusi regulāri demolēta un tāpēc tā slēgta. Kopš tā laika šis namiņš vairs nav dārzu un parku pāraudzībā. Kā noskaidroja, agrāk šeit ir bijušas labie rīcības, pēc tam zooveikaliņš, kā arī jogas nodarbības. Kas šobrīd šeit notiek, tā arī līdz galam skaidrs nav. Mēģināsim noskaidrot, kas tad dzīvo šajā Ancīša un Grietiņas namiņā. Durvis neviens vaļā mums nevar, bet ziedi ir nesen kā iestādīti, aizkariņi smuki balti tīri, arī dažādi ornamentiņi. Nezinu, kas tad te dzīvo. Dodamies tālāk, lai noskaidrotu. Taču nekur tālu nebija jāiet. Vai snimaite? Vidīte, nie te раздражает. Всё. Labi, negrūdiet, lūdzu, kameru. Лучше negrūdiet kameru. Par ko? Потому что он меня снимает. Не так не. Bet jūs nāciet šobrīd pie mums. Šai dāmai ir iebildumi, ka filmējam Viestura dārzu un pasaku namiņu, kas ir pašvaldības īpašums. Garas diskusijas, bet tās attaisnojas, jo uzzinām, ko jaunu par šo ēku. У меня на 12 лет у него аренда. Но я не хочу, чтобы вы это говорили. Мы не делаем рекламу. Нам это не нужно. У нас там происходят праздники детские. Это домик для детского и юношеского творчества. Тут происходят детские праздники вместе с парком, квесты, что там еще, молодежные, излайдуми там разные. Астон под Смитгаду, излайд, этот, юбилейс, да, пусауджем, унбевнием. Там, там где-то 40 метров, нормально, там ставится большой стол, они тут гуляют. Ну, это не так часто происходит. Мне главное эту аренду заплатить. Sievietes neapmierinātība nebeidzas, bet jautājums paliek, vai tiešām šis nams ir izīrēts. Pēc vairāk kārtēji sazināšanās ar dažādiem pašvaldības departamentiem noskaidrojas, ka šī pasaku valstība tomēr ir Rīgas domas īpašuma departamenta pārziņā. Un e-pastā saņemam atbildi, kas notiek ar šo namu. Rīgas domas īpašuma departaments informē, ka par nekustamo īpašumu Rīgā Hanzas ielā 28 2014. Gadā ir noslēgts nomas līgums ar fizisku personu, kas nomas tiesības ir ieguvusi publiskā izsolē. Nomas līgums ir noslēgts 2024. Gada janvārim. Šobrīd nomnieks pilda visus nomas līguma nosacījumus. Īpašums tiek iznomāts bērnu un jauniešu intelektuālās attīstības nodarbību organizēšanas vajadzībām. Par kādu summu īpašums ir iznomāts īpašumu departaments nevarot atklāt, kā arī vai izlaiduma svinības ir intelektuālās attīstības nodarbības, tā arī nav skaidrs. Dārza parki gribētu to augšē un ņemot vērā, ka mums rūpniecības ielā tikko kā ir nojauktas mūsu avārijas stāvoklī esošās ēkas, bet no to jau lem citas domas institūcijas. Redz, ka Gards Kumosiņš ir šis mazais namiņš, taču līdz 2024. Gadam tas ir iznomāts, un kas zina, iespējams tas atkal nonāks publiskā izsolē.